Arī šogad astronomiskā pavasara iestāšanās dienā tiek atklāts orķestra Rīga tradicionālais pavasara festivāls Windstream. Šovakar VF kultūras pilī festivāla atklāšanas koncerts Sākam pavasaru izskanēs džeza ritmos. Koncerta gaidās un Marta Ekvinokcijas noskaņās tieši šobrīd VF kultūras pilī atrodas kolēģi Līga Gaigala. Labvakar, Adriāne! Labvakar, televīzijas skatītāji! Festivāla Windstream atklāšanas koncertā šeit VF kultūras pilī, kas saucās Sākam pavasari, izskanēs 20. Gadsimta otrās puses populārākā deju mūzika džeza ritmos. To atskaņos orķestra Rīga Big Bands, un tādēļ esmu aicinājusi šovakar uz sarunu šī orķestras atvainojas diriģentu un saksofonistu Robertu Martīni. Labvakar! Labvakar! Kādēļ šādas programmas izvēle, šādas mūzikas izmēle un vai džēza rejas tik ļoti piestāv pavasarim? Nu, pavasars vispār ir ļoti skaists gada laiks. Manuprāt, tiešām piestāvēs deja mūzika, kur garās naktis paliek īsākas, dienas garākas, siltāka, katru dienu siltāk paliek un pilnīgi prasās dejot. Tāpēc, manuprāt, lieliski mums izdosies iesākt šo pavasari nedaudz ar svinga ritmos, aiziesim tālāk nedaudz enerģiskāk rock'n'rollā, arī nedaudz samba, rumba, tā kā kārtīgs kokteils arī būs, deju kokteils. Es ceru, ka skatītāji zālē spēs nosēdēt uz vietas, jo VF kultūras pilis zālē nav īpaši daudz vietas dejām, bet visus priecēs ar savu balsi šovakar arī dziedātājs Daubans Kalniņš. Labvakar! Ja mēs runājam par deju mūziku vēl pie tām džeza ritmos, kā jūs varētu raksturot šo mūziku? Jā, nu džeza mūzika, manuprāt, vispār ir pacilājoša, iedvesmojoša un nevelti tā savulaik bija populārā mūzika pagājušā gadsimtā. Galā deju zālēs skanēja tieši svings un visi lēkāja fokstrot. Un es ceru, ka mēs mazliet tādā, nu, zāle mums šeit sēdēs šajā vakarā un visiem dejot vietas tik tiešām nebūs. Bet es domāju, nu ja mazliet viens otram cilvēki tā sitīs ritmu līdzi, es domāju, to jau mēs varam uzskatīt par tādu deju. Un tas noteikti ir radījis ierosmi varbūt mūsu publikai pēc tam kaut kur iet uzdejot? Nu, pilnīgi noteikti, jā. Nu, kāpēc ne? Pirmdienas vakars, kas varbūt vēl skaistāks vai nekā padejot, paklausīties džeza mūziku. Nu, galā mēs svinam pavasaru un orķestrs Rīga neko negaida uzreiz pirmajā pavasara dienā, vai ne? Liekam jaunu plati iekšā un es domāju, jā, šis būs tāds enerģisks vakars un tiešām, jā, lai izdodas mums visiem pēc tam mazliet arī padejot iekšēji vismaz. Novēl arī jums labu, tā teikt, atmosfēru šajā Jā, koncertā. Paldies. Un par to, kas vēl būs šajā koncertā, kā arī pa festivālu Windstream tālāko programmu, jau tiekamies rīt kultūras ziņās. Adriāna?